Labrīt, Tom. Uz palikšanu jau tagad ir šis vēsais laiks un mitrumiņš, vai tas ir tāds īsts posms, ko drīz pārvarēsim, kā tur īsti ir ar to? Diezgan uz palikšanu un ilgākā termiņā raugoties tā nestabilitātes palikšana temperatūrai būs tendence mainīties, bet stabils sausa laika posms, saulaina laika posms gan pie apvāršņa nemanās un pēdējās nedēļās arī jau no zemniekiem esmu saņēmis kā no kuras Latvijas vietas, kādam jautājums, kad beidzot sāksies sausais laiks, lai var sākt pļaut sienu, bet citiem, kad beidzot sāks līt, lai zāle vispār izaug. Nu, nedēļas noglē ir līdz beidzot visā Latvijā, kur vairāk, kur mazāk, bet visur. Un šodien ap pusdienu laiku Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs pārskatīs brīdinājumu par ugunsbīstamību, kas ir šobrīd spēkā visā Latvijā. Nu, iespējams, kādā daļā to varēs atcelt, jo līs ir daudz. Un šonedēļ tātad katru dienu kaut daļā Latvijas līs. Un temperatūra visu darba nedēļu būs tāp 17-22 grādiem, Kurzemē pat rīt varētu būt vēsāks. Un nedēļas nogalē brīvdienās tad gan temperatūrai sāksies kāpums 20-25 grādi, bet līdz ar kāpumu un saglabājoties šajai nestabilitātei katrs negaiss atkal var sākt kļūt spēcīgāks ar brāzmainu vēju, krusu, intensīvāku lietu, jo jau brīvdienās Liepājas pusē no Liepājas saņemts video par to, kā tur viesulītes plosījās Kuldīgas novadā Padures muižā ir nolausta pāris koki negaiss laikā Saldus novadā Ezeres pagastā savukārt bija piltūveida mākonis, kas gan zemi nesasniedz, līdz ar to postījums neradīja. Un līdz ko temperatūra nedēļas nogalē kāps uz augšu, iespējamība, ka šādas lokālas stihijas kļūst spēcīgākas un atkārtojas biežāk, protams, ir lielāka. Mm-hmm. Nu, mēs jau ieskicējām arī to Jāņu tematiku. Es parasti domāju, kurā brīdī drīkst sākt par to jautāt, bet nu, vismaz mēģināsim. Vai ir jau kādas tendences vai prognozes? Jā, divas galvenās tendences ir redzamas. Tātad temperatūra kāps uz augšu, ja šonedēļ tā, nu, knaps tāds mērens siltums un brīvdienās kļūs siltāks un tveicīgāks, tad nākamā nedēļa būs ļoti silta pirmsjā nedēļa. Un tā kā gaisa mitrums būs augsts, jāreiķinās, ka būs sāks kļūt sutīgs un tveicīgs. Jo jautājums, vai tie būs 25-27 grādi, nākamnedēļ, kas dominēs vai jau 30 grādi, bet abās situācijās pie augsta gaisa mitruma būs sutīgs un joprojām bieži nokrišņi. Tātad saule, kuru nomaina lietus, negaisa krusa, varbūt pat lokāla vētra. Nu, tāds izskatās Jāņu periods. Vai tieši uz pašu to nedēļas noslēgumu, kad būs svētki, vai tur kas nemainīsies, bet kopumā tāda nestabilitāte, bet temperatūra kāp uz augšu. Laiks būs vasarīgs, jā.